Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā panākto vienošanos ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību, aizvadītajā sestdienā ministru kabinets ārkārtas sēdē izskatīja izglītības un zinātnes ministrijas sagatavoto informatīvo ziņojumu par pedagogu darba slodzes līdzsvarošanu un likmes paaugstināšanu un atbalstīja ministrijas piedāvātos risinājumus. Par panāktajiem kompromisiem šorīt uz sarunu esam aicinājuši pedagogus pārstāvošo arotbiedrību un tās vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! Labrīt! Vanagas kundze, ņemot vērā to, ka ziņa par to, ka streika nebūs, pienāca piektdien jau pēc darbdienas beigām un streikot gatavojās aptuveni 23 tūkstoši pedagogu visā valstī. Kā jums šķiet, vai šorīt viss būs kārtībā, vai bērndārzs un skolas būs saņēmuši ziņas, pedagogi būs savās darbvietās un bērni savukārt skolās un dārziņos? Visticamāk, ka zināmas nērtības būs. Mēs darījām visu, ko varējām, lai informētu maksimāli ātri. Taču skaidrs, ka ir piemēram kaut vai ēdināšanas jautājumi vai transporta jautājumi varētu būt, ka līdz galam tomēr nav atrisināti, tāpēc mēs ļoti atvainojamies par šīm nērtībām, bet labāk tāda īstermiņa viens dienas nērtība nekā nērtības beztermiņa streika laikā, jo mērķis bija panākt prasību izpildi, ja, un jā, nu, diemžēl piektdienas vakara pusē panācām risinājumus. Jā, pagājušajā nedēļā šīs sarunas ar arotbiedrību un ministri un valdību norisinājās četrās kārtās un pēc pēdējās tikšanās jūs minējāt, ka kompromiss nebija viegli, bet tie ir būtiski un pedagogu darbu un dzīves kvalitāte uzlabosies. Nu, izejot šobrīd cauri visām pedagogu grupām, par ko kompromiss ir panākti? Tātad būtiskākais viena pirmā prasība bija algu grafiks pilnīgi visām pedagogu grupām no pirmskolas līdz augstākai izglītībai no nākamā gada septembra. Un tas ir panākts un tas būs saskaņā ar izglītības attīstības pamatnostādnēm, kur ministrijas dati nosaka, ka šī zemākā darba algas likme nedrīkst būt mazāk par 1527 eiro uzsveru, ja ir 40 stundas. Ja te parādās dienas kārtībā jautājums par 36 stundām, tātad te jau ir proporcionāli 1374 eiro. To valdība nolēma, ka saskaņā ar šīm pamatnostādnēm. Tātad te mēs varam būt, nu, jāsaka, jā, nu, tātad, gandarīti par prasības pilnīgu izpildi. Otra prasība bija par slodžu sabalansēšanu un arī no nākamā gada septembra. Te ir daļēji risinājumi, jo tiks balansēts slodzes daļai jau no šī nākamā gada janvāra, tātad 23. Gada janvāra un daļai no 23. Gada septembra. Bet kas vēl ir būtiski trešā lieta, kas nav mazsvarīga, mēs papildus ieguvām no janvāra 72 miljonus eiro gan algām, gan slodzēm. Un šāda prasība nebija, bet tas bija vismaz kā, nu, kā vienošanās, ja, ka visu uzreiz nevaram. Ja, un jāpanāk tomēr nu, šī prasība izpilde maksimāli jāmeklē, bet te pašā laikā visas puses saprot, ka visu simtprocentīgi nav iespējams panākt. Un tad tas ir risinājums. Un turklāt mums vēl jāatgādina, ka aptuveni 3,7 miljoni būs digitālajām mācību līdzekļu platformām. Un no nākamā gada janvāra, 23. Gada janvāra, arī būs šie 45 miljoni grafika pēdējā soļa izpildē. Tāpēc nu, gribētos teikt, ka darījām, ko varējām, turpināsim darbu, ja, bet nu, šīs prasības, var teikt, nu, lielākā daļa ja, ir izpildīts, īpaši pirmā. Bet tad jūs šobrīd esat apmierināti vai ir vēl kaut kas, kas nav iegūts, teiksim, no tā prasītā un ko jūs vēl turpināsiet kādas sarunas? Iepriekšām vienējāt, kamēr visas prasības netiks izpildītas, noteiksim, streiks netiks atcelts. Redziet, visas prasības izpildīt, tas ir reti kad gan piketos, gan streikos, jo puses visas iesaistītās saprot, kad ir šie kompromisi jāmeklē. Un arī otra puse zina, ka prasītājs prasa, lai izpilda lielākā apmērā un ātrākā termiņā. Un tā ir klasika, ja, un tāpēc ir šī kompromisu meklēšana, kur pa šiem pussoļiem viens otram piekāpjas, bet pirmā prasība ir pilnībā izpildīta, ja, kur gan jāsaka vēl tehniski jāuzliek precīzi grafiks, lai visiem ir skaidrs kādā ietvarā, bet te es minēju šīs summas, un tās ir izglītības attīstības pamatnostādnēs noteikts, un valdības sestdien lēma, ka viņi tās pildīs. Ja, ja nepildīs, tad ir jāsaka, nu vienmēr jau droši mēs varam būt tad, kad nav dienā kontā. Ja, tagad jāsagaida ir tā
tātad šie grafiki, saimas lēmums, ja vēl, un te ir, ja šo vienošanos nepildīs streika, īpatnība ir tāda, ka ja kaut viena no vienošanās prasībām nepilda, mums nav jāaiziet šī smagnējā streika procedūra, mēs varam sākt streiku uzreiz. Jūs sarunas laikā pieminējāt šo slodžu sablanšēšanas grafiku, kas tālāk pa šo slodzi runājot, soņiem ir jābalansē. Es saprotu, ka ir jāstrādā līdz 1. Decembrim šis, ja? Ko piedāvās, teiksim, arotbrīd no savas puses, kam tur jābūt iekšā? Tātad slodzes balansēšanu ir iespējams jau uzsākt daļai vispārējās izglītības iestāžu pedagogiem no janvāra, profesionālās izglītības, profesionālās ievirzes un interešu izglītības iestāžu pedagogiem. Tātad tā ir ļoti liela pedagogu daļa. Un no septembra būs pirmais solis slodžu sabalansēšanā pirmsskolas pedagogiem. Taču šeit mums ir jāuzsver, ka tad, ņemot vērā, ka katra slodzes sabalansēšanas solis ietekmē vakances, un ja mēs visu uzreiz gribētu, tad tās būtu 5000 vakances. Un, iedomājieties, no nākamā gada septembra 5000 vēl vakances. Vakanču mazināšanas plāns, ja? Nu, un atgriežoties pie pirmsskolas pedagogiem, tāpēc arī bija šis kompromiss, ka viņiem jau no janvāra, šī gada janvāra, būs klāt zemākai mēneša darba algas likmē šie 100 eiro, kas nav mazsvarīgi, un tas arī mazina šo nevienlīdzību. Bet vēlreiz uzsveru, visas streika prasības bija no nākamā gada septembra, bet mēs esam panākuši jau risinājums no janvāra šo 72 miljonu eiro apmērā. Un grafiks būs visiem, vēlreiz uzsveru visiem, jo daži šaubās, vai es tur esmu, vai es pilnīgi visi pedagogi no pirmsskolas līdz augstākai izglītībai. Jā, jūs šiem pieminēt arī šīs vakānas. Nu, gadu no gadu mēs tieši ap septembra laiku, šoreiz, protams, arī vēl tajā streika, iespējamības ēnā tas bija par to vakanšu trūkumu, vakancēm, brīvajām vakancēm. Kā šobrīd ir situācija skolā, cik daudz brīvās vakances ir un ko arotbiedrība, teiksim, darīs, lai teiksim, nu, ko piedāvās, lai šīs vakances mazinātu? Jā, tātad vakances šobrīd ir visticamāk varētu būt publiski pieejamā informācija, kad ir ap 400, bet tās noteikti ir vairāk, lai tās mazinātu, šodien strādājošie palielina savu darba slodzi. Ja, tātad tā ir nesamērīga, ir šī pārslodze. Un ko darīt, kā risināt? Tātad mēs kā Lizde rosinājām, lai tiek izstrādāts vakanču mazināšanas plāns, kur tiešām visas nozars bija pie galda pulcinā, nu, sēd bija, ja, un sadarbībā ar Izglītības zinātnes ministriju. Tas ir jāsāk īstenot. Ja, gan šī studiju maksu ja, sekšana no valsts budžeta, gan šīs paaugstinātās stipendijas, gan slodzes sabalansēšana, gan tiesības stiprināšana, gan arī mācīt spēka programmas paplašināšana un arī jauno pedagogu atbalsta sistēma. Tur ir ļoti daudz idejas, ļoti labas, bet beidzot šis plāns ir jāsāk īstenot, nevis jātur ja, atvilknē. Tā kā visi būtiskie jautājumi, kas saistās ar prestižu celšanu, tiesības, sabiedrības attieksme, sabalansēta slodze, profesionālais atbalsts, mācību līdzekļi un arī, protams, konkurētspējīga alga, tie visi veido prestižu. Ja, gan šis fiskālais, gan šis arī attieksmes un tiesību jautājums. Un te ir jautājumi, kas pat neprasa naudu, lai tos atrisinātu. Kaut vai tiesības stiprināšana, un tas arī mazinās vakances. Kā jūs redzat vispār turpmāko arotbiedrības sadarbību ar Izglītības un zinātnes ministriju? Gan ir, protams, ar nākamo, mēs jau nezinām, kas būs pēc vēlēšanām. Bet nu, tas saspīlējums jau vienmēr ir bijis gan arotbiedrības, gan ministrijas starpā. Redzat, kamēr politiķi nepieņems to, ka arotbiedrība nāk un iestājas par saviem nozares cilvēkiem. Un ja ir reforma, un ja grib reformu kvalitatīvu un ilgtermiņa, tad tai ir jābūt ar atbilstošiem resursiem. Un nevar būt tā, kā šajā jaunajā kompetencijas balstītā saturā ir ideja, kas ir laba. Bet tai nav resursu, ne mācību līdzekļi, ne laiks, un mēs par to brīdinājām. Ja? Mēs speram soļus uz to, lai skolās būtu vairāk bērnu speciālajām vajadzībām, bet nav atbalsta personāla, nav pielāgota mācību līdzekļi, nav pietiekami sagatavot pedagogi. Un tas ir vienreiz pa visām reizēm jāsaprot. Ja ir reforma, ir jābūt resursiem, un ja politiķi kaut ko ir lēmuši likumā, valdības noteikumu, politikas plānošanas dokumenti, tad nevajag apvainoties, kad arotbiedrība nāk un prasa to izpildi atbildību par pašu lemto. Un tad nevajag, nu tā kā tagad cita apvainojas pirms vēlēšanām, mēs 4 gadus gājām, skaidrojām, atgādinājām regulāri, nedzirdēja. Nu tad acīm redzot, jāizmanto priekšvēlēšanu laiks, kad kā mēs redzam, prakse pierāda vairāk kārtīgi, ka tad politiķi ir dzirdīgāki. Un šīs kļūdas mēs ieteiktu nākamajiem politiķiem nepieļaut, jo mēs nepaliksim parādā, ja solīs, būs likums, būs MK noteikums un tas netiks pildīts. Ar to ir viņiem jārēķinās.
Manegas kundze, vai jums liekas, ka šobrīd skolotāji, pedagogi ir uzklausīti, nu tā līdz galam uzklausīti un saprasti, ņemot vērā arī to, ko jūs pirms tam minējāt, šo vienmēr izskanošo problēmu par skolotāju profesijas prestižu, par sabiedrības attieksmi, vai šobrīd jūs esat sadzirdēti? Es domāju, ka prasību ziņā mēs esam sadzirdēti, un tas, kas ir jāturpina, es domāju, ka šai jābūt ļoti skaudrai mācībai un tam vakanču skaitam ja, nākamajam, ka mums ir beidzot jāapsēž pie viena galda un jāizdara viss maksimāli, lai mēs pēc iespējas ātrāk paaugstinātu pedagogu profesijas prestižu. Tur citādāk mēs tiešām jau esam, jāsaka, jau nokrituši gana zemu, ja tā ielajā, un tas ir, nu, tur ir jānoliek arī viens vai otrs kaut kāds aizvainojums strīds pie malas, un jāsaliedē visiem sākot no skolas līmeņa, pašvaldības nacionālā līmenī, un visa, nu, nozaru ministrijām, ja, un tas prestižs ir jāpaukstina, tas ir, Tas nav zemākais, protams, nav gan pētījumi, ir dažādi, bet citādāk nebūs. Un galvenais ir nevis tikai solīt un runāt, bet rīkoties. Ja? Rīkoties, ja ir lems, tad jārīkojas. Un tas būs, es domāju, ka gana, ja? Tā kā gana jau, ja mēs darīsim to, par ko esam vienojušies. Jā, arotbiedrības prasība panāšana noteikti tieši pirms 14. Saimes vēlēšanām. Un arotbiedrība pēdējo nedēļu laikā, nu, šķiet vēl tā aktīvāk, savas intereses mēģina pārstāvēt un pārākst arī dažādas saprašanās memorandus un vienošanās ar atsevišķiem politiskajiem spēkiem. Kādai tieši pirms vēlēšanām šajā laikā, nevis, teiksim, tas kāds nu, tāds jau ilgāks laiks? Tas tiek darīts pirms katrām saimes vēlēšanām un arī pirms katrām pašvaldības vēlēšanām, kad tiek parakstīti šie sadarbības nu, memorandi vienošanās par ja, sadarbību. Kādus jautājumus tad mēs kopā risināsim? Un tā tas ir bijis vienmēr, un mēs parakstam šīs vienošanās ar tām partijām, ar kurām tātad mēs redzam, ka mēs varam virzīties uz kopīgu mērķu sasniegšanu, bet mēs arī ņemam vērā kāda ir no attiecīgo politisko partiju nostāja, kas saistās ar Latvijas kopīgajām interesēm vērtībām. Nu, ko, paldies jums šorīt par aktuālo skaidrojumu un paldies arī, protams, pedagogiem par to darbu, ko viņi dara un jā, lai veiksmīgs turpmākais mācību process visiem. Paldies. Šogad. Paldies. Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga šorīt pie mums rīta.